Svēto rakstu lasījums šajā dienā ir no Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļas, kur 22. Un 23. Pantā Jēzus tā saka. Miesas gaismeklis ir acs. Ja tava acs ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaismas pilna. Bet ja tava acs ir ļauna, tad visa tava miesa būs aptumšota. Ja nu gaisma, kas ar tevī kļūst tums, cik liela tad ir pati tums? Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Cilvēka uztver ir stipri vien sarežģītāk, nekā varbūt pirmajā brīdī liekas. Daudz cilvēki domā, ka viss ir ļoti vienkārši. Ir tāda ārējā realitāte, kuru es kaut kā uztveru caur savām maņām, saredzu, sadzirdu, sasmaržoju. Un tad, kas notiek, ir šī ārējā realitāte ienāk manī, un man apziņā veidojas tāds kā atspulks no visa, kas man apkārt notiek. Tā bieži vien cilvēki domā. Uztvert tas nozīmē nokopēt sevī, pārņemt sevī to, kas pastāv ārpusē. Taču, kā jau sacīju, lieta nav tik vienkārša. To mēs varam arī kādreiz savā dzīvē tā ļoti spilgti piedzīvot, ka uztvere nav tāds vienvirziena process, kurā ienākošā informācija tiek vienkārši pamanīta vai iegaumēta. Bet īstenībā uztvert lietas, sadzirdēt lietas, saskatīt lietas, tas vienmēr nozīmē uzreiz arī to pretējo kustību un virzienu, ka tajā pašā mirklī, kad kaut kas parādās man acu priekšā vai notiek ar mani vai ap mani, kad es kaut ko dzirdu vai sajūtu, es vienlaikus arī pats aktīvi piešķiru tam visam jēgu, vērtību, ielieku tā, to kādā plašākā kontekstā, lai es varētu saprast, kas ar mani notiek. Mēs nedzīvojam tikai sajūtās, mēs dzīvojam šajos uztvērumos. Tajā, kas veidojas mijiedarbībā starp pārējo pasauli un to, kas notiek mūsos. No vienas puses tā ir tāda it kā ļoti moderna lieta. Taču šodienas senais evaņģēlija teksts, ko mēs pārdomājam, lieto ļoti līdzīgu domāšanas veidu. Jēzus mūs brīdina par to, ka ir iespējams ļoti dažādi skatīties uz šo pasauli. Acis var būt skaidra, un kas ir ļoti interesanti pretstatā tam ļauna. Un tam attiecīgi ir seks cilvēka dzīvē. Tā doma ir ļoti skaidri pateikt. No tā, kā tu skaties, ir atkarīgs arī tas, ko tu redzi, ko tu gribi vai spēji pamanīt un uztvert. Pasaule nekad nepastāv tāpat vien, ārpus tā, ko mēs par to domājam. Un to ir ļoti svarīgi pamanīt tādos brīžos, kad cilvēki kādreiz savā dzīvē sūdzās par to, ka, piemēram, nav piedzīvojuši neko tādu pa īstam vērtīgu, pa īstam labu, ka ir pietrūkusi dzīvē mīlestība, pietrūkusi citu cilvēku sapratni un atzinību, ka viņi ir dzīvojuši un tā arī nav piedzīvojuši to, kas ir bijis ļoti svarīgs. Pirmā brīdī gribas sacīt, ka runa ir par to pasauli ārpusē, kurā kaut kas ir pietrūcis. Taču Jēzus, kā te jau reiz to lietu, pagriež mazliet citā virzienā. Viņš aicina mūs aizdomāties, ka vai tik nav tā, ka ļoti daudzas no šīm vērtīgajām lietām, par kurām mēs skumstam, ka mums viņu nav, mēs gluži vienkārši neuztveram. Tās mūsu dzīvē ir klātesošas kaut kā citādi, citā veidā, varbūt citā iepakojumā, ja tā drīkst sacīt, nekā mēs to gaidam, un rezultātā mēs skatāmies tam visam pāri, to, kas notiek, neredzam, un to, pēc kā sapņojam un ilgojamies, to nepiedzīvojam.
Jēzus piemin, ka tava acis var būt skaidra, proti tāda, kas laiž sev cauri daudz gaismas. Tu pamani daudzas lietas. Līdz ar to tev ir daudz iemeslu būt pateicīgam un priecīgam. Visa tava miesa, viņš saka, kļūst gaiša. Tava dzīve ir laba. Bet tava acis var būt ļauna. Un ļauna viņa ir, kā mēs nojaušam no konteksta, ne jau kādā morālā nozīmē, bet tādā ziņā, ka tā nelaiž cauri tik daudz ko. Kaut ko aizstur, kaut ko izkliedē, kaut ko varbūt pārspīlē. Un tad ir tā, ka lai cik daudz ārā spīdētu saules, iekšienē vēl ar vienu par maz. Un sajūta, ka kaut kā tomēr pasaule drūma, tumša, nepievilcīga. Kā jau mēs saprotam, runa nav tikai par fiziskām acīm. Stāsts ir par to, ko Jēzus mums nemitīgi mācīja, un ko mēs katru reizi, kad mēs pulcējamies dievkalpojumā, nākam kopā atcerēties. Viņš mums sacīja, ka Dieva valstība ir mūsu vidū, tikai mēs to nepamanām. Un tad, kad mēs to nepamanām, mēs, protams, kļūstam rūkti un neapmierināti. Mēs redzam visu to, kas mums nepatīk, mēs sadusmojamies uz visu un visiem. Un tad beigu beigās notiek tā, ka tumsas pasaulē patiešām kļūst vairāk. Ja, piemēram, mana acis man rāda ienaidnieku tur, kur viņa nav, tad es vienalga uzbrūku un aizstāvos nevietā. Un tad tā jau ir kļūst par objektīvu realitāti manā izpildījumā. Proti, es kļūdījos uztverdams to otru par ienaidnieku, bet rezultātā es attiecos kā pret ienaidnieku jau pavisam īsti. Un otram cilvēkam nu jau es esmu kļuvis par problēmu. Tas, kā mēs skatāmies uz lietām, tam ir ļoti liela nozīme. Un ja kāds saprot šo lietu, tas arī spēs ieraudzīt to galveno iemeslu, kādēļ pasaulē vēl ar vienu ir tik daudz posta. Jēzus pirmais teikums bija mainiet savu uztveri. Atveriet acis, mēs varētu teikt šodienas kontekstā. Ieraugiet Dievu valstību. Protams, šī Dievu valstība, ko ir svarīgi piebilst, nenozīmē, ka viss manā dzīvē ir kārtībā. Skaidra acis nerāda aplamības. Tā nerāda labo tur, kur tā nav. Bet tā pamana. Tās mazās sēklas, tos mazos sinepju graudiņus, tās mazās rauga piciņas, kur mūsu dzīvēs ir klātesoši. Dieva mīlestība un Dieva palīdzība. Dieva valstība ir šeit, tas, protams, nenozīmē, ka viss ir kārtībā. Bet tas nozīmē, ka mums vienmēr ir iespēja atrast kādu punktu, uz kā atbalstīties un atspērties. Mums ir dot iespēju dzīvot, un dzīvot citādi, varbūt nekā līdz šim. Jā, šī uztvers maiņa patiešām darbojas. Tie ir tie mirkļi, kuros mēs paši būsim pārsteigti. Ka īstenībā vēlreiz stāsts nav bijis par to, ka Dievs ir tālu un ka šī pasaule ir nekam nederīga. Stāsts ir par to, uz ko mēs esam skatījušies. Un starp citu nevainosim sevi pie tā, bet vienkārši atzīsim, ka tā notiek. Un tieši šeit mums ir lielas iespējas mainīties un piedzīvot pārsteidzošas pārmaiņas arī mūsu izjūtās un mūsu reakcijās. Un tāpēc atļaujiet man jums ļoti personiski pajautāt. Kā tad ir? Vai jūs jūtaties pieņemti, mīlēti, saprasti? Vai jūs jūtaties, ka jūs drīkstat būt tādi, kādi esat? Es zinu, ka tie ir ļoti jūtīgi jautājumi, jo dažkārt liekas, ka pat ir nepieklājīgi tādus uzdot. Ko tad, ja cilvēkam nav šāda sajūta? Un tad jau mūsu jautājums tikai kā tāds ass īlens ieduras sirdī un paceļ apziņā vēl vairāk visas tās sāpes un aizvainojumi, ko mēs sevī nesam. Un tomēr ir vērts šos jautājumus uzdot.
Ne tāpēc, ka tādā veidā mēs novērtētu objektīvo realitāti kaut kur ārpus mums, bet tieši tāpēc, ka caur šo jautājumu visbiežāk atklājas mūsu skatījums. Nu, kā tad ir ar to mūsu aci? Cik tā ir skaidra? Cik tā ir laba? Vai varbūt ļauna? Redziet, Jēzus ne tikai mācīja, bet viņš arī praktizēja dzīvē. Šo lielo seno bībeles principu, ka cilvēkam būt, tas nozīmē atspoguļot savās attiecībās ar cilvēkiem to, ko mēs saņemam no Dieva. Un tas nav tāds ētisks pamudinājums, ka mums tagad vajadzētu uzvesties kā Dievam un attiekties pret citiem tā, kā Jēzus būtu attiecies. Bet stāsts ir par mūsu dvēseles pieredzi, un es gribu būt ļoti personisks un konkrēts šajā vakarā. Un sacīt, ka mums vienmēr tas ir jāapzinās, ka cilvēki mums apkārt. Mums ir Dieva doti ne jau tāpēc, lai caur viņiem mēs iegūtu visu savu esību, savu dziļāko piepildījumu. Brīžiem, protams, viņi var mūs ļoti lieliski emocionāli un visādi citādi uzpildīt un paēdināt un pacelt un mūsu attiecības. Brīžiem var būt tādas, ka visi jautājumi ir lieki, mēs zinām, kāpēc mēs dzīvojam un ka šī pasaule ir vērtīga. Bet jau nākamajā brīdī, tur, kur ir runa par cilvēku, Mums vienmēr nāksies konstatēt, ka cilvēks ir ierobežota būtne. Un tas attiecas arī uz otra cilvēka klātbūtni. Viņa spēja vienmēr būt pieejamam, tad, kad mēs to gribam, vienmēr parādīt savu mīlestību tā, kā mēs to varam saprast, tajā valodā, ko mūsu acis rāda. Cilvēki, tās ir vērtīgas un dārgas, bet reizē arī ierobežotas pieredzes. Un tāpēc tas, ko mēs redzam pie Jēzus, kā viņš nemitīgi mūs aicina, to īsto pamatu patiešām meklēt sarunā ar tēvu, kā viņš viņu sauc. Ar to, kas ir pāri visam un iekš visa. Ar to, kas ir visas esības un visa labā avots. To, kura klātbūtnē patiešām mūsu dvēseles atrod pamatu. Kura klātbūtnē tās dzīst. Un kurš mūs nepieviļ. Te gan atkal ļoti jāuzmanās, lai mēs attiecības ar Dievu, kā mēs to saucam, nepārvērstu par kaut ko ļoti fantastisku un iedomātu. Vai, piemēram, necenstos Dievam pārāk diktēt savus priekšstatus par to, kā lietām jānotiek. Un tas atkal ir stāsts par acīm. Arī attiecībās ar Dievu ļoti bieži ir tā, ka mēs ļoti skaidri kaut ko sagaidām, Un piedodiet par šo salīdzinājumu, ja mēs gribam ieraudzīt sarkano krāsu, jo to uzskatam, ka tā ir mīlestība un ka tas nozīmē, ka viss ir kārtībā, bet tā vietā mēs redzam un saņemam zilu, dzeltenu, zaļu vai kādu citu krāsu, tad bieži vien ir liela vilšanās. Jo nekas nav tā, kā tam ir jābūt. Ne par tādu tuvošanos Dievam Jēzus runā. Viņš runā par to, ka mēs esam aicināti uztvert Dieva klātbūtni, viņa valstības tuvumu, kā reizi bez gatavām pretenzijām un prasībām. Pamācīties un iemācīties, pamēģināt, tā patiešām pieņemt no Dieva to, ko viņš šajā mirklī mums dod. Un tad mēs ieraudzīsim kaut ko bieži vien, Patiesi lielisku, negaidītu savādāku, nekā mēs domājām. Bet, ja tā ieskatās, tad īstenībā var būt pat vēl labāku, nekā mēs gaidījām un domājām. Un es šeit runāju par to, ko šajos kontemplācijas dievkalpojumos mēs esam aicināti ļoti konkrēti piedzīvot. Visa šī dievkalpojuma jēga ir tie trīs apstāšanās mirkļi. Pirmais ir pēc tam, kad mēs esam izsūdzējuši savus grēkus, proti apzinājušies to, ka mēs esam nepilnīgas būtnes, un vienlaikus sapratuši, ka Dievs mūs ir tādus radījis, lai mēs augtu un veidotos. Mēs izdzirdam vēsti par to, ka viņš mūs pieņem un saprot. Mēs to zinām,
Mēs to dzirdam. Bet tā lielā iespēja ir paskriet tam garām. Pirms tu esi apstājies un sajūtis, ko tas īstenībā nozīmē. Un tāpēc šis pirmais mirklis bija dots tieši tam, lai mēs uz mirkli apstātos un saprastu šo vienu patiesību. Mūsu grēki mums ir piedoti. Dievs uz mums nedusmojas, ja tā drīkst teikt. Šī esība grib, lai mums izdodas. Un vienalga, kas notiek mūsu dzīvē vai nenotiek, šī esība grib, lai mums izdodas. Neskrietam pāri, bet apstāties. Uz mirkli palikt šajā klusumā un Dieva klātbūtnē. Tad nākamā reize ir pēc tam, kad mēs esam klausījušies Dieva vārdu un viņa skaidrojumu. Atkal mēs jau visu tā kā zinām. Nu jau jāskrien tālāk. Un tomēr apstāties un ieklausīties. Jo mūsu acis nevienmēr ir skaidri un mūsu ausis nevienmēr ir dzirdīgas. Jāpaiet laikam, lai vārdi mūsos ieskanētos. Un trešā reize, protams, ir pēc svētā vakarēdiena. Atkal tieši tas pats princips. Mēs esam saņēmuši šo kopības pieredzi nepaskriet tam garām, uz mirkli apstāties. Tas, ko mums iemāca šādi klusumi mirkļi baznīcā un Dievu priekšā, lūkšanā, tie iemāca mūs paskatīties uz mūsu dzīvi visdziļākajā līmenī, uz mūsu esības brīnumu. Jo citādi mēs esam tik ļoti aizņemti ar mūsu sapņiem, ka tie mums kādā brīdī sāk likties vērtīgāk par esību. Vai jūs neesat dzirdējuši, kā cilvēki kādreiz saka, nu, ja man nav tā un tā un tā, nu, kāda jēga man būt? Tas ir viens no izplatītākajiem beizē arī pašiem maldīgākajiem apgalvojumiem. Ja man nav tā un tā, tad kāda jēga man būt? Patiesība ir pilnīgi pretēja. Tikai tāpēc, ka es esmu. Tikai tāpēc šajā dzīvē notiekošajam ir vieta, jēga, nozīme. Un tieši šajā ziņā, šī savas esības pieredzes ziņā, es vienmēr varu atgriezties tai punktā, kurā es saprotu, ka Dievs vēl ar vienu mani uztur. Ik viens manas elpas vilciens ir pierādījums tam, ko mēs drīkstam saukt par Dieva mīlestību. Šīs paradoxālās pieredzes patiešām ir saistītas ar manas pieminēto uztveru un uztveres maiņu. Nekas jau ārēji nav citāds, bet mēs kļūstam redzīgi, dzirdīgi, vērīgi. Mēs negribam neko īpašu panākt vai notēlot, bet vienkārši pabūt Dieva tuvumā. Un tāpēc es jūs ļoti aicinu tad, kad mēs katrs savās lūkšanās tuvojamies Dievam. Uz mirkli, pirms jūs to darat, uz mirkli apstājieties un noskaņojiet savu dvēseli uz to, ka es varu uztvert un ieraudzīt tikai to, kam es pievēršu uzmanību. Un pievērsiet uzmanību, ka Dievs ļauj jums būt, ka tur apakšā ir miers un klusums, kurš jūs nes. Un grib, lai jums labi izdodas. Ja jūsu acis būs pievērsta tam, tā to ieraudzīs. Un tā gaisma, kas ir jūsos, kļūs aizvien lielāka. Tā ir visu kristiešu dziļākā pieredze. Ir lietas, kuras man neviens nevar atņemt. Sākumā man liekas, man tik daudz kā trūkst, jo lūk, manā dzīvē nav tas, ko es gribu. Bet beigu beigās es atklāju. Ka man viss ir dots tajā mirklī, kurā es esmu. Un tāpēc es teiktu, ka šī vakara vārdi par šo gaišo, skaidro un labo aci ir jāuztver ļoti konkrēti. Kā pamudinājums nemeklēt mīlestību tā, kā mēs varbūt esam to iedomājušies, un, protams, pasaule nepakļaujas mūsu vēlmēm. Bet tā vietā skatīties uz to gaismu, kas ir pieejama.
Es apsēžos un es saku, Dievs, te es esmu. Un tad es kā mazs bērns mēģinu sajust un uztvert šo mirkli, kurā Dievs ir kopā ar mani. Sākumā acis nerāda. Sākumā liekas, neko nevar saskatīt. Bet ar laiku es pamanu. Ar laiku acis atveras. Un rezultātā sirdis mainās. Es pēkšņi saprotu, ka patiesi tā ir, kā Jēzus to mācīja, ka Dieva valstība ir jau šeit. Visa pamats ir viņa mīlošā, miera pilnā klātbūtne. Un kaut arī man varbūt liekas vēl arvien par maz, bet es taču gribu to citu. Ir gana daudz. Ja man acis ir gaiša, tad arī visa mana miesa, visa mana dzīve sāks palikt gaiša. Un tev pat nebūs jāceņšas sasniegt to, kā tev nav. Tev vienkārši jāieskatās tajā, kas tev ir dots. Kāds varbūt jautās, nu, bet vai tā nav tāda sevis mānīšana? Vai nav tā, ka mēs tā vienkārši tā iedomājamies to, kā nav? Un tomēr es gribētu sacīt, ka kaut arī brīžiem tā liekas, tā nav sevis mānīšana. Jo mēs jau neskatāmies uz saviem iedomu tēliem. Mēs neesam aicināti fantazēt par to, kas būs vai ir bijis. Mēs esam aicināti būt Dieva klātbūtnē tagad. Dievam ir viss, kas jums ir vajadzīgs, lai jūs būtu laimīgi. Tas var likties neticami, bet viņš var paēdināt mūsu dvēseles. Tā kā neviens cilvēks, neviens notikums, neviens plāns, ko mēs esam ieplānojuši. Kamēr es to saku, tas ir tikai apgalvojums. Bet tad, kad mēs to pieredzam, tad mēs zinām, ka tā ir īstenība. Uztvere nav pasīva lieta. No tā, kā mēs skatāmies, kam mēs pievēršam uzmanību, ir atkarīgs tas, ko mēs redzam un pamanam. Un Jēzus mūs aicina dzīvot tādu dzīvi, kurā mēs mērtiecīgi, ļoti mērtiecīgi un apzināti pievēršam uzmanību. Dieva tuvumam, katrā esības mirklī. Un tad notiek tā, ka mums vairs nav jāžņaudz un jāmoka citam citu, cenšoties no tiem pārējiem dabūt to labo sajūtu, ka es drīkstu būt, to pašapziņu, to savas vērtības sajūtu. Bet mēs to saņemam kā dāvanu no tā mirkļa, kurā mēs esam. Dievs ir mīlestība. Dievs ir labvēlīgs pret mums. Mēs domājam, ka tam jāizpaužās nezikā, bet tas izpaužās tajā, ka mēs drīkstam šeit būt kopā ar viņu. Pamēģināsim to ieraudzīt.